jaunums 370 TV izklaides pirmdienās sarkanā paklāja šovs. Kas karsts? Nākamajā raidījumā viesosimies pie šefpavāra Māra Jansona. Jānis Skutelis atklās vislabākās zāles pret rudens depresiju. Mēs ielūkosimies arī, kā top Aminetas koncerts Palladium Rīga koncertzālē. Un, protams, jūs pirmie redzēsiet, kas notiek zvaigžņu sociālajos tīklos. Skaties sarkanā paklāja šovu Kas karsts? Tiešraidē 7. Vakarā vai atkārtojumā 10. Vakarā tikai Lattelekom televīzijā 370 TV. Šovu atbalsta žurnāls Kas jauns?